Širo? Tā, kāds sakars ir Līna man? Nu, jā, varbūt vēl vienreiz to pēdējo kursību tā. Jā. Kāds sakars ar Līna man? Tu teici Līna? Nē, pēdējo. Let's go, say first. Viņa mācīja. Tā. Tu varētu būt atkārtot vēlreiz to tur pārkārtiem. Ar abām rokām. Ar abām? Pagaid. No abām pusēm. No gareniskā. Ar abām, jā? Tikai tās melnās podziņas. Ko diriģents? Nē, kurš tad tagad diriģents? Valentīna Listība noteikti par mani priecāties. Un nekad otra vietā nerunāt. Tāds stāvnēs. Viņš to ielīdz draudz. Vot, diriģent kungs, tā kā mīļā tauta, visi uzņēmēji un visi tiem, kam interesē latviešu dziesmas turpinājums, lūdzu pie manis. Lūdzu, atbalstiet mani, ja. Es neesmu nekad bijis lūdzējis, es esmu vienkārši cilvēks, kurš, var iet. Es cik reizes to varu teikt. Es cenšos tikai priekš jums, ne jau priekš kā citu, ne? Un par sievietēm runājot, es saprotu, ka sabiedrībā ir valda uzskats par to, ka es esmu tagad paņēmis sievieti no ielas, ja viņa mani ir paņēmusi. Ziniet, es jums filmu var, jā? Es varu vienu lietu pateikt, ja vairāk skata, starpība no kurienes tas cilvēks, vienalga, kurš cilvēks ir galvenais jau, kad ir cilvēks. Galvenais, kad ir cilvēks, vai ne? Protams, nekad jau neko nevar zināt, ja teiksim, jā, bet, lai tas cilvēks ir tāds, kāds viņš ir, vienalga, kurš cilvēks vai no ielas, vai vienalga. Runājot par visām pārējām, es nezinu, cik ilgi mēs būsim kopā ar īru, jā, kā viņi tur sauc, vai ne, bet viņi vismaz nav tīzlēni, vai ne? Man tīzlēni, kur es nolikšu tīzlēni? Man tīzlēni. What the fuck? Saprot, tas ir labais, bet man nav, ka viņi nolikt, saproti? Šitā intervija droši vien maksā pie 200. Jā, klausies, bet viss meitenes var droši pie manis nākt, aprunāties, ciemoties un vispār ciemoties un vispārējo, bet es lieku saprast ar to, ka es par saviem vārdiem noteikti atbildu. Un tagad vēlreiz. Man viens tāds jautājums. Jā, koši. Kā vai var pateikt tautai, kāda tev tagad ir ar to RDR TV, kad viss ir? Ar RDR TV ir tā, kad ar viņiem ir viss kārtībā, bet es pieļauju iespēju, Edgaru nevaru, es pieļauju iespēju, ka es tomēr pārtraukšu. Es pieļauju iespēju, jo tam dēļ, ka... jaunais video, pēdējais video, kas tiks uzņemts, tika uzņemts dzelzceļa stacijā, vienkārši lielisks būs, to jūs visi redzēsiet, bet es pieļauju iespēju, kad es tomēr pārtraukšu sadarbību ar RTV, jo tam dēļ, ka man ir tomēr arī, iedomājies, motherfuck, blien, ar ārā, vēl viens sīkums. Tātad, es uzreiz izmantošu šo situāciju. Bez mazāk kā BTH, ekrāms. Es izmantošu situāciju vienu lietu. Tātad, mīļā tauta, jūs redzat šo te krustiņu, kurš atrodas virs manu kakla. Šis krustiņš dziedē no vēzi. Es publiski paziņoju, šis krustiņš dziedē no vēzi. Es nedziedēju mazus bērnus, jo zini kāpēc? Es to pateikšu, jo tāpēc, kad es mazus bērnus nedziedēju, tāpēc, kad, kurš teica, ka te ir galēcīgi? Bet, ja nopietni šis krustiņš dziedē no vēzi.
viņš dziedē no vēzi. Visi slimnieki, pilnīgi visi slimnīcās, kas dzīvo, ja visi, kas mani redz un kuriem tas interesē, jūs saliksiet pēc tam kopā. Visi, kas mani zina, visi, kas jūtās ļoti nevesā, audzējs, es publiski nevalstu tu, audzējs, vēzis, garīgās slimības, mugursāpes, kājas, viss pie manis. Ja kāds vēlās apstrīdēt manu ārstēšanas metodu neprasmi, jeb nevarēšanu, jeb Jēzus Kristus, teiksim, nespēku, ja? Lūdzu, vēršieties pie Ulda Leiškalna, kurš ir ķensis noteikti. Viņš noteikti apstiprinās to, kad es ārstēju. Un par cenu mēs varam vienoties, es paskatīšos, bet droši pie manis. Es pa vēl vairāk neko nedarīšu. Nu jā, tas nozīmē, ka nekur citur štādi nevar dabūt. Tas nozīmē to, es publiski uzreiz paziņoju jaunais cilvēku to, kad šis te krustiņš dziedē no vēzi, un es esmu vienīgais cilvēks pasaulē, kurš ārstē no vēzi. Tas ir publisks paziņojums. Visi pie manis. Aivars Lembergs repša. No Aivara Lemberga es varētu paprasīt 15,000 noteikti par stundu. Par stundu un 20 minūtēm no Lemberga es noteikti 15,000 prasu. Viņam 15,000, tas ir vīrpūdā. No, teiksim, Šlesera, no visiem, mēs tur par 1000 varam parunāt, bet tu tiksi izdziedināts uz visu atlikušo mūžu. Tev 15,000, tas ir viss pie vienas vietas, tas ir manām klavierstundām, manām klavierēm, manai īračkai, ko nopirkt kaut ko ēdam, vai, es nezinu, lai viņi nestaigātu vienkārši kā idioti visu riņķī. Ja, un dzīvosim visi laimīgi, veselīgi, un kur ir problēma? Viss droši pie manis. Tātad šīs mazais zelta gabaliņš? Jā, 15, viņš maksā 2,4 miljonus. Tu pazīsti kādu cilvēku, kurš ārstē no vēzi? Nē. Tu aiziesi uz tiltiņa, kur atrodas autoostā. Tu paprasīsi vienai bomzenei, kur es pa velti izārstēju. Ja? Tu paprasīsi viņai, kā viņa jūtās uz doto brīdi, kurai bija iekšā šeit vēzis. Ja? Viņa teica, jā, ļoti daudz cilvēku var apstiprināt to, ka es ārstēju. Bet visi arī biezie, protams, manās interesēs arī ir nauda, vai ne? Bet es prasu tik daudz, cik tev ir. Jo tāpēc, kad ja tu arī esi biezais un ja tev rūp tavu veselību, es noteikti paprasīšu tik daudz, cik tev tās ir kapeikas. Labi, sarunājuši? Sarunās. Jā, droši pie manis. Man var sameklēt sarkanajā krustā, vienalga, kurā vietā nevis šķiries kaut kurien, bet pie manis. Tagad mīļā tauta, atbalstiet mani, esiet laimīgi, skatieties RDR TV vēl pagaidām un neuzskatiet man par apdauzītu daunu idiotu un vēl kaut ko un vienkārši priecāsimies par dzīvi un klausīsimies skaistu mūziku, vai ne? Mārtiņš Gricmans speciāli priekš tautas. Turaties. Brīls uz